Pēc visai pārliecinošu lēmumu pērn par festivāla aiziešanu no skatītājiem, Baltijas Pērlis šī gada septembrī atgriezīsies ar netik vērienīgu, bet cienījamu programmu. Festivāla patronese Marina Ļipčenko uzsver, ka atgriešanās pamatā ir bijusi kino ļaužu un skatītāju ārkārtīgā interese. Un viens no pirmajiem, kurš izteica sašutumu par festivāla likvidēšanu, esot bijis britu režisors Pīters Grīnevejs. Pirms lēmuma pieņemšanas mēs ilgi domājām, vai ir vērts mēģināt turpināt ceļu citā formā, jo skatītāji jau bija pieraduši, ka tās ir divas nedēļas, 60 līdz 80 filmas un ka var mierīgi nesteigties un uz kino aiziet šodien vai rīt. Tagad mainījies ir viss. Domāju, ka šī formāta maiņa, ja notiek uz to, ka mēs iegūstam jaunās festivāla, vinnējušās, uzvarošās filmas redzēt, ka mēs iegūstam labu klasiku, ko mēs varam paskatīties oriģinālā. Tā ir daudz lielāka vērtība nekā tur nedēļu pavadīt Jūrmalā un katru vakaru tikties ar kolēģiem. Šogad festivāls notiks 5 dienas un tiks izrādītas 20 filmas. Tas joprojām būs augstvērtīgs kino, kas sevi pierādīs Cannes un Berlīnas festivālos. Tāpat tiks izrādīts Pīter Grīneveja pēdējais veikums filmu par Sergeju Ezenšteinu, kā arī vairākas jauno krievu režisoru filmas. Būs arī tikšanās ar pašiem režisoriem. Īpaša programma tiks veltīta kinokritiķa Normunda Naumaņa piemiņai. Ir arī modas kino pielūdzēji, kuriem būs sava programma, kā arī mums ir milzīga erotomānu grupa, kas pieraduši pie nakts seansiem. Un domāju, vēlēsies noskatīties filmu Mīlestība 3D, uz kuras Cannes festivāla vienīgo seansu nevarēja tikt. Un tomēr festivāla organizators šī gada filmu parādi nedeklarē kā varonīgu atgriešanos jaunā veidolā. Drīzāk tas ir kā eksperiments, par kura nākotni vēl nāksies lēmt. Jānis Lācis, Tomas Beķers, Latvijas televīzija.